Aizputes mūzikas skolas audzēkņi katru mācību gadu ar labiem panākumiem piedalās reģionālajos valsts, kā arī starptautiska mēroga konkursos, gūstot godalgotas vietas. Arī šis pavasaris atnācis ar gandarījumu un prieku par paveikto. Igo Zušs Aizputes mūzikas skolā apgūst pūšam instrumentu spēli, un šis viņam ir pēdējais mācību gads. Pareizā mūzikas instrumenta izvēle un neatlaidīgs darbs nesis rezultātu – trešo vietu valsts konkursā. Man bija pārsteigums, ka tev paziņo kādu vietu esi ieguvis. Jā, es biju pārsteigts, jo man liekas, ka es tā nospēlēju. Nu, nebija tik labi, bet... Es kā dzirdēju, izdevās. Nu, satraukums jau arī bija gan jau. Jā, satraukums un uztraukums bija ļoti liels. Centos katru dienu, ja neskaitu to, kad skolā mājas darbu un pārējais aizņēmu. Bet tā sākot mēģināju kādas piecas reizes dienā, kad stundu vai vienu ar pusi. Tas atšķiras no tā, cik daudz laika. Respektīvi, diezgan daudz laika vajag, ja, lai sasniegtu kādus panākumus gūtu, ja? Jā, vajag tādu vairāk laika, vairāk tādu trenēties. Es pats izdomāju atnākt tev uz mūzikas skolu, jo, vienreiz bija tā, ka skolā spēlēja trompeti kāds, un liekas skolotājs vai iepazīstināja par trompeti, un tad es domāju, jā, es varētu arī aiziet un uzspēlēt, iemācīties spēlēt. Un kā tad tas ir? Spēlēt trompeti? Ja, sākumā bija sarežģīti, bet tad, kad jau māk spēlēt, tad jau viss iet tā pagludā. Liepāja trešo vietu Rīgā, kur tieks visa valsts labākie trompetisti, un ja mēs tur godam varējam nospēlēt trešo vietu, tad es to vērtēju ļoti lieliski. Mēs tur godam atrādījāmies. Nebijām tikai fons, uz kur citiem izcelties. Ko tas nozīmē skolotājiem sagatavot audzēkni konkursam? Tas ir droši vien kāds papildus darbs vēl? Tas ir papildus darbs. Tas ir smags darbs, atbildīgs darbs, kurš prasa daudz zināšanu, atdevi gan no skolotāja, gan no audzēkņa. Tas ir nopietns darbs, smags darbs. Nu, galvenais, lai tas audzēknis ņemtu pretī tās zināšanas un to visu, ko stāsta skolotājs. Jā, tas ir būtiski. Tas ir būtiski. Tā ir appusēja sadarbība. Konkursu Liepājā un Rīgā. Liepājā es dabūju otro vietu un Rīgā trešo. Šie tādi lielākie panākumi tavā mūziķas karjerā? Jā. Pirmo reizi, ja, kaut kas tāds? Nu, jā, es biju piedalījusies vienā konkursā, bet tas, man liekas, nebija tik liels tā. Satraukums bija? Ļoti liels, ļoti. Man bija tāds satraukums, ka man pilnīgi trīcēja kāja. Katru dienu spēlēju. Cik ilgi? Stundu, pusstundu. Kā kur reizi. Nu, tāds saksofonu spēlēt ir grūti, sarežģīti. Kā tur īsti ir? Kas tur jāzina? Nu,
Ir grūti varbūt sākumā, jo tev ir jāiemācās nu, visu, kur pirksti likt un pareizi un viss tas, bet nu, tad, kad tu visu iemācies, tad jau ir vienkāršāk un tā. Kāds tavs ceļš bija uz aizpats mūzikas skolu? Tad, kad es sāku iet skolā, es ļoti gribēju iet Kazdagas orķestri, jo mana māsa gāja. Un tad man teica, ka nu, tad jāiemācās instruments. Un tad ar to es nācu uz mūzikas skolu. Es arī izvēlējos saksofonu kā māsu, jo es gribēju to pašu. Un tad tā arī spēlēju. Pārsteidz tas, ka viņa tik maza meitene būdama ir sasniegusi savu to sapni un jau spēlē, tad arī Kazdaņas pūtēja orķestri. Nu, tur ir nu, tradīcijas jau, par māsu jau ir beigusi muzikas skolu. Tas nozīmē to, ka, ja, ka patīk tas instruments, ja visu laiku jau dzirdējusi, jo ka māsu jau vismaz 7-8 gadus jā, mājās ir spēlējusi. Nu, nu, Laura ir no tām audzēkniem, kur tiešām gatavojās, arī uzklāvus skolu. Ko skolotājs paskaidro un cenšās izpildīt tiem. Man galvenais jau klausīt, uzklausīt skolotāju un katru dienu spēlēt, tad arī rezultāti arī būs. Sākumā Limbažos norisinājās 7. Starptautiskais mūzikas skolu akordeonistu ansambļu duetu un trio konkurss. Spīdoši panākumi – pirmā vieta aizputs mūzikas skolas akordeonistēm. Mēs mācījāmies ļoti ilgi. Jā, mēs arī strīdējāmies, bet jā. Mēs strīdējāmies par to, kura spēlē skaļāk un kura klusāk. Bet, nu, pēc savu strīdiem dzīvst patiesību. Jūs mājās arī individuāli droši vien spēlējat, tas arī savas partijas. No sākumā mūsu skolotāji nelēd kopā, kamēr mēs paši nemācājām katru savu partiju. Un tad, kad mēs iemācījāmies mājās individuāli, tad mēs varējām sākt nākt kopā, draudzēties. Un spēlēt. Mēs parasti esam tāds vienots. Mēs neskatāmies, kā tur citiem ir vai kā. Mēs vienkārši ejam ar savu pozitīvismu. Un... Jā, mēs parasti jau uzējām 5 minūtes pirms spēlēšanas aiziem aiz aizskatu vēl. Mēs nedzirdam, kā iepriekšējais spēlē. Mēs parasti mēs... tā kopā. Un... Jūs no, neietekmējaties vai ne no apkārtējās atmosfēras? Jūs domājat par savu priekšnesumu, par savu uzstāšanos? Jā, mēs izrunājam, kas un kā, kas ir vajadzīgs. Ir fantastisks brīdis, kad nonāk no skatuves un es redzu, kad viņas pašas ir laimīgas un apmierinātas par savu spēli. Tas ir ļoti tāds gandarījuma mirklis, kad es redzu, kad meitenes pašas novērtē savu sniegumu. Ideja dzīme pavasarī par trio. Visam ir laiks vajadzīgs, pacietība, vienotība. Uzticēšanās viens otram, tas ir komandas darbs. Un mans uzdevums ir meitenēm ļaut sajust, kas ir mūzika, izstāstīt stāstu. Jo mūzika ir dvēseles valoda un jūtu valoda. Un tas viss ir mūzos iekšā.
Nerimtīgs darbs un profesionālā pilnveidošanās ir pamats grūtajiem panākumiem. Regulāri savas zināšanas meistarklasēs papildina gan pedagogi, gan arī audzēkņi. Tā piemēram pianisti Francis Gaiļus un Sana Villaruša labprāt dalās savā muzikālajā pieredzē, kas lieti noderēs topošo muziķu nākotnē. Tas ir tāds skatījums no malas un bērniem kaut kas jauns. Un tāda interesa radīšana, protams, arī par savu instrumentu, jo, protams, kad ir arī, mums, mēs varam būt gandarīt, kad mums katru gadu audzēkņi arī izvēlās šo mūzikas ceļu turpināt dažādās specialitātēs. Nu, šogad atkal trīs domā stāties mūzikas vidusskolās. Protams, mēs gaidām arī jaunos audzēkiņus, jo arī uzņemšana vairs nav aiz kalniem. Un 16. aprīlī mums ir atvērto durvi diena, tā kā visi laipni aicināt. Pulkstens 17. aizputs mūzikas skolā būs mazs koncertiņš. Iepazīstināsim ar skolu, ar mūzikas instrumentiem. Aizputs mūzikas skola ir senākā un lielākā bijušā Liepājas rajona teritorijā. Septiņas dažādas specialitātes te apgūst ap 120 audzēkņu no Aizputes un apkārtējiem pagastiem.